Ar smaidīgiem ļaudīm pārpildītu kultūras nama zāli, alu un vainagu dāvanā šodien Līčos netālu no Preiļiem sagaidīts Latvijas hokeja izlases kapteinis Kaspars Daugaviņš. Šeit viņš ar ģimeni svinēs Jāņus, taču viņa un bronzas medaļas viesošanās vietējiem atsaukusi atmiņā maijā piedzīvotos hokeja svētkus. Vairāk stāsta Dinī Iemeļjānova. Vēl vakar līdz vēlai naktī te dančus grieza 9. Klases absolventi, taču šodien šeit Jāņus te ieskandina ar hokeja svinēšanu. Līču kultūras namā sapulcējušies apmēram 300 cilvēku, tālēši te saimniekojošās biedrības pārstāvis, lieli un mazi, sēžot un stāvot. Visi ir smaidusējā klausās, kā Latvijas hokeja izlases kapteinis Kaspars Daugaviņš palīdzēja valstsvienībai izcīnīt bronzas medaļas. Kad jautājumi aptrūkstas, pasākuma vadītājiem Laurim Zalānam to steidz uzdot sanākušiem. Kaspars Daugaviņš kāda bija sajūta, kad tikāt no 1.4. šunās uz pusfinālu? Cik procenti no sezonas hokejists vispār jūtas? Labi? Nu, hokejā ir tāds teiciens, ja tu no rīta pamosties un kas nesāp, tad tu esi mirsti. Tā kā šovakar ir līgo vakars, kā tev ar dziedāšanu? Jo vairāk alus jau labāk ir Izrādās, ka kungs kādreiz spēlējis akordionu. No šīs puses nākušā bobslejiste Riharda Kotāna rīkotos svētkos, kur pulcējušies tieši sportisti, tostarp hokejisti. Es aprīnoju, viņi dziedā visu nakti un viņi zināja tautas dziesmā vārdus. Un pēc apmēram stundu garas iztaujāšanas sākas steiga iestāties pirmajiem rindā pēc autogrāfa vai kopīga foto. Es dāvināšu alu. Cerams, viņam garšos ciemos, neiet ar tukšām rokām. Nolēma, ka vajag kaut ko uzdāvināt. Pie kaimiņa garāžā mēs tur skatījāmies, bija izveidota. Mēs sazvanījāmies. Tādā, jā, mēs sazvanījāmies. Es vispār škērsoju ļoti garu ceļu no Lielbritānijas. Arī hokejistiem, lai gan atvaļinājums, aizvadītā mēneša laikā nācies daudz ceļot. Žēl, ka mēs nevaram, protams, visur būt un vienlaicīgi, bet jā, cik ir iespēja robežās, mēs cenšamies apmeklēt pasākumus un pateikties cilvēkiem. Protams, ir arī iemesls, kāpēc Kaspars Daugaviņš svētkos devies tieši uz Preiļu pusi. Kaspara Daugaviņa sieva ir tieši no Preiļu pagaste, mazliet uz priekšu uz Rīgas pusi, un viņi katru gadu brauc līgot. Tā kā mēs dzīvojam kaimiņos, un sievas tās ir Jānis, protams, mēs iebrauksim ciemos un atkal būs bildēšanās. Un sīķie gan jau arī uzdos kaut kādus jautājumus. Ja Kaspars ir Latvijā, tad nu jā, tad parasti viņi ir šeit. Jā, viņiem ļoti patīk šeit. Un es arī esmu ļoti laimīga, ka Kaspars ir aprecējis Preilinīti, kā es saku. Mums ir ugunskurs liels vienmēr, jā. Tad arī uzdziedam, padejojam. Viss kā nākās mums ir. Vainagu spinam. Santa vēl atminas, ka Kaspars šaubījies vai vispār piedalīties šogad čempionātā, tāpēc nācās viņu pārliecināt. Un tagad par to prieks ne tikai ģimenei, bet visai Latvijai. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.